Re, viss ēters ir te! Ģedērta Elijasa vēstures un mākslas muzejs saņēmis negaidītu dāvinājumu – Latvijas buru lidotāju skolas vēsturisko karogu. Pagājušā gadsimta 30. Gados skola atradusies Jelgavā. Karogas stāsts nesot zināms arī tā dāvinātājiem, kuri pēc vecmāmiņas aiziešanas mūžībā to atraduši viņas skapī. Stāstīs Zemgales televīzija. Aviācijas tradīcijas Jelgavā aizsākušās jau pirms Pirmā pasaules kara, bet pagājušā gadsimta 30. Gados Jelgava devēta par Latvijas buru lidotāju meku. 1934. Gadā pilsēta atklāta tolaik slavenā lidotāja Jāņa Butevica pirmā Latvijas buru lidotāju skola. Latvijas Republikas laikā 20. 30. Gados nelietoja vārdu planieris un planēšana, bet lietoja buru lidmašīna un slīdēšana, ja? Vēstures liecība par šo skolu esot ļoti maz un liels bijis muzejnieku pārsteigums, ka tika saņemts piedāvājums muzejam uzdāvināt buru lidotāju skolas vēsturisko karogu. Mēs neticējām, necerējām, ka tāds varētu būt. Ir bijis kaut kur, iespējams, Melnbaltu preses izdevumos, kādreiz es precīzi neatceros, esmu laikam redzējis. Taču tā bija absolūta sensācija un mēs esam ārkārtīgi pateicīgi dāvinātājiem. Tas ir Jelgavai, es nezinu, pilnīgi. Nemazāks pārsteigums buru lidotāju skolas karoga esamība bijusi arī pašiem dāvinātājiem, kuri par to uzzinājuši tikai pēc vecmāmiņas aiziešanas mūžībā, bet par tā piedarību Jelgavai norādījis uzraksts uz karoga. Un atradām šo karogu vecvecāku skapī. Nekad viņi nebija par mums par viņu stāstījuši, nekad viņš netika rādīts. Jo tad, kad mēs viņu atradām un apstījām, tad bija skaidrs, ka tas droši vien padomu laikos nevarēja nemaz tikt rādīts un stāstīts. Drošības labā, visticamāk, viņš bija noslēpts, iespējams pēc tam piemirsts. Skaidrības nav arī par to, kā karogs nonācis ģimenē, jo vēsturiski neviens no ģimenes ar aviāciju neesot bijis saistīts. Versija varētu būt tāda, ka mana tēva krustēvs, kurš ir bijis vecās mācas radinieks. Uzvārdu mēs viņam precīzi arī nevaram pateikt. Ir pieņēmumi, kāds varētu būt, bet kāds ir īstais, nezinām. Viņš ir bijis šeit kara laikā policijā strādājis. Un tā ir vienīgā saikne, kas ir mūsu tā kā ģimenē ar Jelgavu. Jauniegūtais karogs pievienosies Elijasa muzeja jauniegūmu izstādē, kur jau apskatāmi dažādi militārie un civilie apbalvojumi, kā arī sporta balvas un papildinājums pulksteņu kolekcijai. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.